Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi tenisa draugi. Nesen pabeidzās Wimbledon. Nu, un tagad ir laiks parunāt gan par tenis, gan arī par tādu problēmu. Ne problēmu, bet tādu lietu kā izglītots sportis. Nu, un studijā esmu aicinājis. Jums diezgan nezinām cilvēku, Mārtiņš Rocēns, kurš šobrīd ir pabeidzis North Carolina State un ir jau diploms rokā. Sveiks, Mārtiņ. Paldies par uzaicinājumu. Sveiks, Alva. Nu, ko cilvēki interesējas par tenisu. Ernests Gulbis ir pabeidzis savu karjeru. Un viss tagad saka, a kas tad vietā būs? Nu, zin kā, nu, tomēr Ernests iesities uz top 10. Tu esi tagad pabeidzis North Carolina State. Kārlis Ozoliņš, jā, vēl mācās. Jā, nu, praktiski jūs esat tādi divi, kuri varētu nākotnē, varbūt, Deivis Kausā vismaz, kā teikt, iepriecināt mums. Nu, jā, nu, doma jau tāda ir. Es tagad pabeidzu Amerikā studēt, dabūju diplomu, četri gadi bija Amerikā, un tagad spēlēšu turnīrs. Tas ir iestūrē, tā saucam. Jā. Ok, davai sāksim visu pēc kārtas. Tu zini, man ar meiti trenējās, un mazmeita arī pabeigusi augstskolu, jau tagad ir jūs vienā gadā, bet es tā kā bišķi labi zinu to situāciju, bet tomēr gribētu zināt tavu dzīves stāstu. Tomēr, zin kā, ļoti daudz jauniešu trenējās tagad, un vispār nezinu, pa kādu ceļu iet. Tu esi tas cilvēks, kas jau tagad ir jau diploms rokā, un ir gatavs tūrē spēlēt, un varbūt nerunās savu ceļu, bet varbūt to pareizo ceļu. Tu tomēr es izgāju savu ceļu, tu došanā kaut kādas kļūdas pieļāvi, ja? Bet kādu ceļu tu varbūt tiem ceļiem ieteikt, sākot? Nu, sākot, vat, tu sāk tenisu spēlēt pēdī dolnieku, ja? Jā. Teiksim, nu labi, tu trenējies, tad kurā brīdī tu saprati, ka tu varētu tenisu spēlēt? Man šķiet, man bija kādi 12 gadi, kad es pats ļoti gribēju tā nopietni spēlēt tenisu un arī ar tēvu runāju par to un tēvs bija gatavs atbalstīt un tad jā, sāku strādāt ar Redī Dolnieku un tad diezgan ātri Redīs izveidoja tā kā nu, programmu un saplānoju un tad sanāk arī tā Spānija pienāca un tad aizbraucu tur 13 gadu vecumā jau uz Spāniju, dzīvojies augsto sezonu Spānijā kāds 8 mēnešus un visu laiku spēlēju turnīrs un tad sanāk. Nu jā, bija, protams, klupšanas akmeņi, bija ļoti daudz turnīru, viss tika spēlēt, varbūt citreiz par daudz, un zin kā, tad, ja tur, teiksim, nozaudē vienā turnīrā, tur pēc tam nākamajā nozaudē, tad varbūt pauzīt vajadzēja paņemt, bet nē, nu, sanāk, jā, 5 gadi pa Spāniju redīju, un tad aizbraucu uz Ameriku. Un labi, mēs vēl tiksim, man tomēr interesē, o, tas saucamais tā specializācija arī. Amerika un visi ceļ trauks un par to, ka ļoti visi ātri iesāk to tenisu spēlēt. Un pēc tam ir traumas, pēc tam ir psiholoģiskais nogurums. Tā kā gan viens, gan otrs arī tev bija. Ja? Varbūt pastāstu, nu, kāds ir ideālais variants, kad vajadzētu sākt nu, tā nopietni tenisam? Un ko vajadzētu darīt, teiksim, pa gadiem tā? Nu, kā vajadzētu nostiprināt sev tā, lai tu Nu, man liekas, tā 14 gadu vecumā, lēnām var sākt spēlēt visus tos, nevajag baigi strauju lekturu pie 18 spēlēt pie pieaugušajiem, bet vajag, ja tu esi U14, tad spēlē U14 turnīrus, tur cīnies tik, piemēram, tādu mazu golu izdarīt, tik top 100 pasaulē pie U14, tajā Tennis Europe, tad pie 16 izdarīt to pašu, un tad pie U18 nospēlēt līdz tam pēdējiem gadam tos ITF juniors. Jo es arī, man liekas, varbūt mazliet sasteidzot, sāku spēlēt futures jau 16 gadu vecumā, un tur, protams, bija ļoti grūti ar pieaugušiem vīriešiem Spānijā cīnīties, bet pa lielam es domāju, vienkārši nesteigties. Vienkārši attīstīties step by step. Jā. Fiziskā savu, tu esi diezgan fizisks čāls, ja? Nu labi, tev tāds tenis augums ir 1,80 virs, ja? Nu, Federeram, Nadālam, visiem tur jā. Ir ap to arī Karlosam tagad, ja? Alkarasam, ja? Ir viss tas ideālais augums, tev arī tā, teiksim, ir. Kā tu to fizisko sagatavotību? Tevi gēni vai tu tomēr tā īpaši strādāji? Nu, gēni ir labi no Jāņa Rocēna. Nē, bet nu, bija, man bija sanāk, kad varēja likt slodzi virsū, kad principā ķermenis bija attīstījies, sirds arī bija attīstīta, teiksim, 16 gadu vecumā, tad varēja likt slodzi virsū. Teiksim, man bija 3 treniņi dienā, 5 reizes nedēļā un sestdienā būtu 1 vai 2 treniņi, svētdien brīvi. Un principā tā kā tonusā dzīvoju kādu laiku, un tad ķermenis tā kā pieredu, un tad
arī līdz ar to bija vieglāk izturēt lielas slodzes, teiksim, turnīrā, ja tu sanāk nospēlēt tur divus mačus, trīs sets, katrs tur trīs stundas, divas dienas pēc kārtas, tad tā fiziski bija vieglāk izturēt, kad bija tādai slodzei iziet cauri. Ok, kā tu skaties uz tiem tagad, kur U8, U9, U10 un U12, nu, spēlē nu, tur, nu, no rīta līdz vakaram turnīrs? Kā tu tos nokomentēsi? Nu, es jau teiktu, ja viņiem pašiem patīk un gribās, tad, protams, lai spēlē, bet tā, teiksim, ja viņiem tā kā negribās iet uz turnīru vai tur negribas treniņu aiziet, tad, man liekas, tajā vecumā nav vērts arī spiest. Ne, bet tā. Tu uzsver, tās daudzās spēles ir tā kā, nu, tomēr ir, tie, nu, cik es esmu tos pētījumus Amerikā lasījis, ka tā specializācija divas lietas – traumatisms un tas psiholoģiskais nogurums. Tas ir tas, ka tās daudzās spēles, nu, un traumas tu ļoti labi zini, viņš ir diezgan asimetrisks sporta veids, ja, kurā ir jābūt 50-50 līdz tam, kamēr tos ķermenis nobriest. Nu, kā tu uzskati, kā tev gāja to visu? Nu, es teiktu, jaunajā vecumā bija U10, U12, tā vairāk tāds psiholoģiskais būtu slodzis, tas būtu lielāks uzsvars nekā tā traumatiskā daļa, bet tad pie 15-16, kad tu jau strauji jaudzi tajā vecumā, un tad ar slodzi ir jābūt uzmanīgi, ir ļoti kārtīgi jācildās, jāiesildās, jo tiešām tavs ķermenis ļoti ātri mainās, un viņš bieži var netikt līdzi, un man jau var bija visādi, tur cēliem bija trauma, tur 16 gadu vecumā, un tagad roka arī bija, jo vienkārši pa lielu slodzi bija tajā 16-17 gadu vecumā. Jā, tad tu ieteikt, bet kur ir tas mērvienība, kurš tev mērīs to slodzi? Ir tāda cilvēka šobrīd, ka, nu, vai tu pats jūti, vai tev lika to darīt, tu darīji, vai kā tas notiek? Nu, es pats tā kā jūtu, pats arī visu laiku gribēju vairāk darīt, citreiz varbūt vajadzēja piebremzēt, bet vienkārši visu laiku gribējās būt uz laukumu, gribējās trenēties, un jā, es pat nezinu, vienkārši varbūt kādu reizi vajadzēja pateikt, klausies piebremzēt, paņemt tur dienu divas atpūties, lai ķermenis var atjaunoties. Bet to bieži izlaidu. Jā, bet ir kaut kādas sistēmas tomēr. Nu, es arī daudz nodarbojos ar tādu spēlētāju treneru sistēmas izveidošanu. Nu, ir tur 13 dienas, lai formu dabūtu, 33 dienas, ir 66 dienas, nu, cikla treniņa. Ja. Tu vienkārši trenējies tā kā tenis, 6 dienas kā trakais, jā, un vienu brīvdienu, jā, pēc būtības. Principā, jā, bet nu, tenisā jau arī ir grūtāk, teiksim, tā aizbrauc uz turnīru, tev būs pirmā spēle, būs 3,5 stundas, tad tur nākamajā dienā būs, teiksim, uzvara 6-1 stundas laikā, un tur tā slodze ļoti lēkā, tur īsti tā grūti ir pateikt, tagad būs 30 dienas no nākamajām 50 šitā, ļoti grūtā uzstrukturē, tāpēc, ka tur viss, principā, katru dienu mainās. Ok, iesim tālāk. Nu, pa jaunatni bišu pastāstīju. Nu, tagad jārunā pats interesantākais – izglītots sportists. Jā, šobrīd var te ielikt iepārstot. Nē, es domāju tādā veidā, ka nav daudz piemēri, kas pabeidz augstu skolu un pēc tam ieiet lielā sportā. Jā. Tas ir grūti. Principā, kurā brīdī tu izvēlējies, ot iet studēt? A kāpēc ne tūrē spēlēt? Tā viss situācija vienkārši sakrit. Man liekas, tas bija 18. Gads, kad nomainījās sistēma ATP un ITF-am, un tad ar to jauno sistēmu bija grūtāk tikt turnīriem klāt. Un es arī tieši pabeidzu to pēdējo gadu pie U18, un principā vienīgais, ko es varēju spēlēt, bija Future, un es nevarēju tikt klāt. Un tad es principā ar to jauno sistēmu tur pat sanāca tur mēnesi vai divi nosēdēt bez turnīriem. Bet man bija diezgan labi rezultāti pie U18, un man visādas skolas rakstījumu piedāvāja. Un tad es uzturēju kontaktu, lai vienkārši vēl kāds. Nu, cik daudz skolas? Man jau tēvs daudz stāstīs. Nu, pasaka tā, teiksim, kāpēc tu izvēlēsi North Carolina State, un kāpēc, kur arī ir nu, ļoti liela skola? Man likās, ka treneri, tie tenis speciālisti tur bija labi, un tur komanda bija ļoti labi, tur būtu konkurējoša vide. Un tas, principā, bija galvenais aspekts, ko skatījās, ja aiziet uz universitāti, lai ir konkurējoša vide, lai kāds tas laik tev spiež palikt labākam. Kā, teiksim, man likās, ja tur aiziet uz kādu vājāku skolu, tu būtu uzreiz bez mazā labākais komandā, tad tev nebūtu neviens, kas tā kā stumju vai tev izrada tos, rada stresu, lai line-upā būtu. Labi, pirmā divīzija, North Carolina State, kur viņi ir reitingā? Tagad ir ap 30. Laikam, bet pirmo pašu gadu, kad es tur aizgāju, mēs bijām 24. un mēs
reitingā visā Amerikā. Jā, visā Amerikā bijām 24. un tad 3 mēnešu laikā mēs tikām top 5. Man liekas, mēs to sezonu, Covid dēļ tā sezona tika atcelta marta beigās, bet man liekas, tas pēdējais tas sezonas reitings mums bija 5 vai 4. Un tad nākamajā gadā ar to pašu komandu bijām, man liekas, 18. Jā, man interesē tagad tā, nu labi, kas ir NCAA tenis? Piemēram, tagad daudz jaunie skatās, un viņi arī grib studēt. Kas tavu prāt, ko vajadzētu viņiem tagad saprast, ko vajadzētu darīt, lai tur nokļūt? Ko tu ieteikti no savas puses? Nu, pa lielam, man liekas, svarīgākais laikam ir tas ITF juniors, kas ir tieši, kad tu esi 11. Tur spēlē to, jā, ja tu esi 11. 12. Klase, un sanāk Amerikas skolas, tad tevi sāks runāt, ka tu esi gadu pirms, lai iet uz universitāti. Sanāk, kad tu sāks 12. Klasi, tad universitāte sāks tev komunicēt. Un universitātes komunicē, viņiem ir tas UTR sistēma, kur viņi to universitālo reitingu viņam, un viņi, teiksim, ierakstīt, ka mēs gribam spēlētājus starp reitingu 11 un 13. Un tad viņi pastāsta, kas tur ir, tāpēc, ka viņi reiķina, ka virs 13 visticamāk iet profesionāli, un ja ir zem 11, tad viņi uzskatīt pa zemu līmenis. Un tad viņi ņem visu tajā logā. Un to logu, to savu reitingu tu var uzcelt uz augšu, spēlējot tos juniors, jo tas tiek reģistrēts. Teiksim, ja tu spēlē Latvijā vietējo turnīru, viņus nereģistrē tajā UTR-ā. No cik gadiem sāk? Principā, U16 jau viņi skatās, jau sāk? Vai U14? Man liekas, ka Tennis Europe jau skaitās. Man liekas, jau no U14 viņi skaita. Un principā, U16, U18 ir tie, ka koledži sāk jau noskatīt savus spēlētājus. Jā, un tad viņi sāk sakot līdz, teiksim, šis ir interesants spēlētājs, redzēsim, kā viņš tur nākamo gadu spēlēs, kā viņam turnīros ies, ja būs labi rezultāti, mēs centīsimies viņu dabūt skolu. Ja nebūs, tad nebūs. Ok, tev jā. Turnīrs, tev, nu labi, rakstī, tev brauc arī pie tevi uz kādu turnīru runāt, kādu pārstāvi? Viss bija attālināti. Man sanāca, viss bija attālināti. Es spēlēju visu laiku turnīrus, es visādos turnīros tur parādījos, un man tas UTR bija diezgan labs, kad gāju koledžu. Un tad tie treneri vienkārši rakstīja pamana sistēmā, ka es tur spēlēju, tad es tur, teiksim, apspēlēju kādu, kas jau koledžā bija, un tad viņi uzreiz dzird, vārds tāds, un uzrakstām. Jā, uzvar kāds liels vārds, un ar to pietiek, jā? Arī, jā. Vienu labu uzvaru, un tad viņi uzreiz, šitas ir labs. Tā... Ko tu var palielīties? Ko tu biji vinnējis līdz... Tajā gadu, sanāk, es aizgāju 19. gada augustā uz universitāti, un es 18. gada augustā, kad sāku 12. klasē, es vinnēju Holger Rūni. Rūni, jā. Kas šobrīd ir top tenisists, top 5 tenisists. Jā, un tad bija vēl viens tajā pašā gadā, kad es gāju uz universitāti. 19. gadā bija Alvarez Varona, kas spāns viens ļoti labs. Es bet nezinu, kurš. Bet pēc tam pazūd, jā? Nē, viņš, man liekas, kaut kur ir 300. 300, jā. Man liekas, jā. Un tad tādas divas lielas uzvaras bija, un tad un sistēma arī. Un to pietika, lai tā uzmanība būtu pavisam cita. Tā, Holger uzvara, man to UTR arī ļoti uzsita uz augšu, man 13 komats kaut kas bija, un tad uzreiz daudz skolas to pamanīja. Tas ir ļoti svarīgi. Pa mācībām parunāsim, jā? Oi. Nu, pagad, diploms tev ir. Kā tu tur nokļuvi tagad tā? Visi saka, tagad jau no 10-12 gadiem viss pāriet uz tālmācībām. Tenisisti, ko tu ieteikti? Es domāju, ka tā nav slikta ideja. Bet? Tāpēc, kad, ja taisies tālmācībām, tu ar vairāk laiku tos pēdējos... Tas ir viens, bet otrs. Bet skola, piemēram, tās zināšanas, ko tu iegūti tālmācībās. Cik daudz viņas tev palīdzēja Amerikā? Nu, tālmācībās reiķinies man visu laiku bija, tur ar skolotājiem visu laiku var mācīties privātu stundās. Bet tas jau ne pa brīvu? Skolā bija pa brīvu. Skolā pa brīvu, tas nebija tā kā privātais pasākums, ne? Nē, nu varēja arī privāti, bet privāti, papildus. Jā, bet tā kā skolā, teiksim, ja tur vajadzēja pirms eksāmena sagatavoties, varēja skolā palūkt. No Spānijas pēc diviem treniņiem tu šādi mācījies, tu nestāsti, man lūdzu. Nu, teiksim, matemātikai man oma palīdzēja. Oma visu dzīvu matemātikas skolotāja bijusi, un tad viņi man ļoti labi sagatavoja visam. Bet, nu, kā tu saki, bet, piemēram, nu, tādā Stanfordā, tur jau jāmācās. Jā. Tur jau nevar ar tālmācību plika aiziet, tur tiek jābūt ir labām atzīmēm un tādā ziņā. Jā, tā Stanforda, Duke University, kas skaitās, viņas nav Ivy līgā, bet viņas skaitās tās non-Ivy līgas, Ivy līgas, un tur ir ļoti smagā akadēmiskais. Nu, tā akadēmiskais, ja tu gribi uz labām atvērsiet,
tikt augstskolā, tad tomēr ir jāmācās. Jā, tāpēc ir svarīgi saprast, ko tu vēlējies. Jā, ja tu gribi spēlēt. Ko tu 18 gados vēlējies? Es gribēju spēlēt tenis. Tenis, bet tomēr izvēlējies North Carolina. Jā, bet North Carolina, viņi ir ļoti fokusējušies uz sportu. Un tāpēc tādā skolā, kas fokusējas uz sportu, viņi ir vairāk pretī nākoši uz skolu. Tādā ziņā, tur nav tik liels lodze tajā akadēmiskajā daļā. Okay. Es iekļuvu North Carolina, pastāsti, tad pirmo reizi aizbrauci vizītē. Jā? Pastāsti, kā tā vizīte notika. Kā tev, nu kā viņi prezentēja to North Carolina State? Nu pastāsti, lai cilvēki zina, ko tas nozīmē. Vizīte bija, sanāk, pirmais, es tur aizbraucu, bija orientācijas nedēļa, kur pa visu campus izvedu parādīju, šeit ir šīs klases, šeit var paēst, viss tā kā ekskursija principā. Un viss ļoti skaisti, un tad arī es biju divas nedēļas pirms skolas sākās, tur ar komandu varēja ļoti labi trenēties, un treneriem pat vienu turnīru tur nospēlēja pirms skolas, viss super. Un tad pienāca klases pirmās, jā. Un bija angliski, pilnīgi cita vide, un tad, teiksim, pirmais mēnesis, pusotrs bija ļoti smagi. Bija sistēmai, kamēr pieredu, tā kā bija arī ļoti ilga nakts, kad līdz trijiem nomodā, jo vienkārši visu tik galā bija baigi grūti. Bet tagad saprotu to sistēmu, kad iemācies, kā tur viss strādā, tad ir daudz vienkāršāk. Nav labāk tā, ka vienu gadu uz to high school iet, tā sistēma tomēr ir līdzīga high school ar augstskolu, vai tomēr var pat taisno braukt? Viņiem ir diezgan saliedēta tā sistēma, cik es saprotu, ja tu augstskolā tur paņem arī konkrētas klases, viņas pēc tam, kad tu aizies universitāti, viņas tev tur viņas pārliek no tās augstskolas uz, no vidusskolas uz augstskolu, un tev, teiksim, tur nav jāņem kaut kādu pre-calculus, kas ir vajadzīgs. Teiksim, ja tu neesi gājis amerikāņu sistēmā, tad man bija jāņem pre-calculus, lai varētu calculus darīt. A, kā amerikānim to, teiksim, tu jau pāris klases tur var izlaist. Nu, tu jau biji 2000, nu, teiksim, 2018. Gadā, nu, es šobrīd mūsu jaunatni, es redzu, kā viņa angliski runā, ja? Tu jau tad tev bija tik laba angļu valoda, piemēram? Runāt bija labi, bet gramatika bija, gramatika bija ļoti grūta. Tā kā jāmācās ir ļoti arī gramatika. Cik svarīga gramatika ir? Gramatika ir diezgan svarīga, tāpēc, ka principā visām klasēm ir vismaz kāds darbs, kur ir rakstiski, kaut kas jāuzraksta, tur vairākas lapas, un gramatika ir. Tagad ChatGPT var uzrakstīt tev rakstu. Tagad laikā, jā, ChatGPT. Es tieši pabeidzu, man viņi nepalīdzēja. Viņi par vēl atnāca. Es saku, tagad ir, kas būs pēc gadiem, neviens nezinu. Jā. Ok, tu tagad aizbrauc. Pastāsti vispār, ko nozīmē NCAA tenis? Ko aizbrauc? Ko tur dara? Cik daudz komandā spēlētāji? Kāda turnīra? Cik treniņi? Varbūt sāksim visu pēc kādu. Tu nokļuvi. Cik tur spēlē? Cik ir komandā tev spēlētāji? Man liekas, vidēji var teikt, ka komandā ir 10 spēlētāji. Un 10 spēlētāji? 10 spēlētāji, jā, un line-upā ir 6. Tad ir 4 rezervē? 4 rezervisti, jā. Un tad, un teiksim, ok. Un jūs tur trenējaties, pasaka, kas tavā laikā bija? Kādi tenisisti bija un cik liela, kādi viņiem bija reitingi? Manā komandā bija Alexis Galarno, kas šobrīd ir kaut kur 230. ATP, un tad Blaku skolā University of North Carolina bija pirmais numurs bija Williams Bloombergs, kas arī tur, man liekas, viņš ir top 100 dubultspēlēs. Tad par otro numuru bija kanādietis Seguins, un trešais numurs bija Rinki Hijikata, kas tagad Austrālijā šogad izgāja, man liekas, ceturdaļfinālā tika vai kaut kas tāds. Jā, vai divas kārtas. Jā, jā. Tā kā tas līmenis, jā, tie 10. Kā lai tur nokļūtu? International vietas bija vai tur vienalga bija? Vai cik international vietas bija? Principā mums sanāca, ka visa komanda bija startautiska. Jā, un Pēc rezultātiem vai viņi tomēr Amerikāņi? Pēc tenisa līmeņa. Tas ir viņi, tomēr pēc tenisa līmeņa. Jā, viņi, teiksim, mums sanāca, ka visi eiropieši principā bija line-ups. Jā, line-ups bija Eiropa, mums tur divi francūši, spāns, latviets, kas mums vēl bija, slovāks, lietuviets bija. Man pirmajā gadā. Lietuviets atcenies man, viņi jā, jā. Tenis arī viņš bija ļoti labs. Un, viņš jau tieši pēc koledžas, tādas Babels, viņš vinnēja vienu future pēc koledžas, bet tad ar veselības problēmas bija. Un tad mums rezervisti bija amerikāņi. Tie, kas nemāk spēlēt, bija amerikāņi. Tā kā tagad Eiropā, jā? Nav jau amerikāņi topā, visi ir eiropieši šobrīd topā. Nu, tagad īstenībā amerikāņiem sāk atdzīvoties. Nu, labi, ko nozīmē desmitnieks tādā
Karolīna State, teiksim, nu, iekšējā konkurence, kāda jums tur visu laiku match-up notiek? Kā notiek tas sešanieks? Jūs tur savā starpā mačēties visu laiku? Nu, mēs jau tiekamies ar tiem citiem konkurentiem tikai maču dienā, bet tu domā komandā. Kā iekšē notiek atlase? Tu ar viens otram rīkli grauši. Nu, ir arī treniņos, ir konkurence, ir, teiksim, ja tur jāspēlēs punkta seti, tad cīnīsies, un ja vajadzēs tur mazliet rūpi cīnīsies nesportiskā veidā. Žilīties arī? Ja vajag, jā. Jā. Nu, un pat žilīšanos. Kas... Man vajag interesēt, tiesneši nav nekur, jā? A, nē, ir. Uz visiem maču... mačiem ir, bet treniņos jau nav. Nav, tikai trīs treneri uz 10 spēlētājiem. Un tad var pateikt, ka nav. Jā. Ir bijuši drāmas arī. Kaušanās arī bijuši? Verbāls kaušanās. Verbāls. Ar rokām nē. Tur ir pārāk stingri noteikumi. Cik stingri vispār ir amerikāņu universitātēs vai šīs kaušanās? Un... Tagad ir ļoti stingri. Tagad, principā, nedrīkst arī... Ja tu palaidi rokas, var... Uzreiz var izmest no skolas un treneriem arī tagad ir ļoti bīstam. Teiksim, ja tu treniņā tur mētā raketi vai traucē citiem trenēties, tev treneris nedrīkst tur sodīt skriet sprints vai kaut ko tādu. Tas ir uzreiz... Pat nedrīkst iespaidot spēlēt? Jā, tu nedrīkst neko ko sodīt. Tu drīkst viņu darīt? Neko. Good job? Jā, tikai, principā tikai good job. Un nu, tagad, jā, baigi nomainījās tieši pa pēdējiem pāris gadiem. Un pirmajā gadā nebija tik stingri, bet tagad pēdējiem diviem gadiem bija, kad treneris pat sodīt nedrīkstē. Neko nedrīkstē, ne sprints skriet, nekādus punishments nedrīkstē. Kopā par skaistu spēli. Labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill, LV. Ok, treniņu process. Kā notiek? Pastāst vispār vienu ikdienu, ko nozīmē cilvēki grib braukt uz Ameriku, ko nozīmē, kam jābūt gatavam, lai to visu izturētu. Vat vien dienas režīmu. Cikos tu celies un visu dienas grafiku lūdzu? Nu, rudenī sanāk pavasarī ļoti grūti, tāpēc, ka grafiks ir laika mainījies, jo tur tie sezonas mači ir, kas ir sestdienā, sēdienā. Pa mačiem nerunājam, mēs aizbrauc septembris, oktobris, pirmiem. Rudens ir, kas skaitās off-seasons, bija 7 no rīta fiziskais, 7 līdz 8. Cikos celies? Ja gribēs brokast, 5:30. 5:30 jāceļās? Kur brokasts? Mājās, dzīvoklī. Pats uztais brokasts, jo 5:30 pārāk agri. Tur viss jau ciet. Nav uzklājis, jā? No. Un 7? Un 7 līdz 8 ir fiziskais, un tad ir 9 līdz 11:30 tenis, tad ir 12 līdz 4 5 skola, jā. A kāpēc no 12-tiem tas tā ir izdoma? Viņiem tāds... Tur pielāgo, sanāk, tu klasi var izvēlties, tu zini, kādas klases tev vajag, un viņas notiek visu dienu. Un tad, principā, mums treneris iedod grafiku. Treneris visu saliek. Jā, viņš iedod mums treniņu grafiku, un tad mēs pielāgojam klases treniņu grafikam. Un, principā, un tā arī sanāca, bet, zini, kā... Un vēl pēc mācībām vēl treniņš. Un pēc mācībām, ja gribēja individuālais ar treneri, jā, un tad, nu, teiksim, tur divreiz nedēļa arī bija mazliet savādāks grafiks. Tur no rīta būtu 8:30 klases līdz 12:30 komandas treniņš, un tad ir 4 fiziskais līdz 5. Tad, principā, cik stundas ir uz cik stundām sportistam būtu jābūt gatavam? Nu, dienā trenēties? Es teiktu, dienā. Dienā. Nu, 4,5. 4,5 stundas, principā, jā. Tev jābūt ikdienā, ja? Es teiktu, jā. Sestdiena, svētdiena, kas notiek? Svētdiena noteikti atpūta. Un sestdienā parasti arī bija treniņš 2 vai 2,5 stundas. Nav. Skola nav sestdienā. Tā kā, principā, jūs tā kā profesionāļi? Jā, tā pa lielam arī ir. Jo arī nu, pēdējā laikā visi arī atzīmēja, ka Amerikā, nu, viņi ir, nu, principā, kā trenēs treneri, tenis akadēmijās vai universitātēs nav starpība, tikai bišķi jāmāk. Jā, principā vienīgā starpība, ko es teiktu starp tenis akadēmijām un universitāti, ir, ka tev pāris stundas dienā jāvada arī, lai mācītos. Kas, nu, citreiz, protams, ir grūtos, nogurus, un tad tev jākoncentrēs 2 stundas ar skolai, bet pa lielam izdarāms. Teiksim, es saprotu, ka, tas, nu, ka tu celies 5:30, un tas ir stress treniņš pēc būtības. Tas nav vienkārši, tas ir kā armijā pēc būtības. Ja? Bet lai tu tur aizbraukt un sāk 5:30 celties un sāk kaut ko darīt, tev ir Latvijā arī jāsāk to darīt. Pēc būtības tev jāsāk sev trenēt. Tu vienkārši necīnies ar jetlag, kad aizlido, tev nāk miegs tur jau 6:00 vakarā. Tas ir pirmās dienas, pēc tam jau aiziet. Nē, tu vienkārši turpini iet gulēt 8:30, 9:00 un tad mierīgi var 5:30, 6:00. Bet tā grūti, ja? Nē, nu,
Nē, kad pieredzi bija tieši vieglāk. Es teiktu, tāda otrā nedēļa bija grūtāk, kad tas nogurums sakrājies no pirmās nedēļas un tad piecelties bija grūtāk, bet pa lielam, kad tu pierodi, ka tev ir arī rutīna un tā disciplināti var aiziet gulēt laikā, tad diezgan izdarām ir. Nu labi, treniņus. Kā jūs trenējaties? Mēs runāsim par tenisu tagad. Trīs treneri, tu teici, desmit spēlētāji savā starpā. Teiksim, tās tā kā jaunākās metodes, vai kā jūs, kā tie treneri skaitās, kā vispār tā, to sistēmu bišķi apstāst? Mums sanāk, nu, principā ir tas viens galvenais treniņš dienā tenis, kas ir 2,5 stundas, kur visu komandu kopā. Cik kort? Mums ir 6 laukumi, tas sanāk, nu, principā, ja ir viens uz vienu, tad ir 5 aizņemti. Tā kā, jā, mums ir 6 ārā un bija 5 iekšā. Tā kā, un tas ir tikai mūsu komandai. Un ja studenti gribēja spēlēt, viņiem bija sava tenisa laukuma. Pats, arī, jā. Tas kemps baigi lielais. Tas jā, ļoti. Jā, no viena gala līdz otram ar kājām kādas 35 minūtes. Teiksim, ko tu, nu labi, tu pēdīji trenējies un Spānijā trenējies. Ko tu tādā universitātē iegūk kā pats, kā spēlētājs? Nu tieši tenisā. Es domāju, ka pats būtiskākais bija, ka tāds patstāvīgāks palika. Es pats arī analizēju, teiksim, ko man tiešām pašam vajag, ko man uz ko strādīju savādāk. Sākumā es pat teiktu vairāk tā kā robots bija, zin kā man pasakot, klausies šito un es okay. Un tā, pat nezinu, kāpēc to daru tādā ziņā. Un tagad es aizbraucu uz Ameriku, tur viens pats arī 7 stundu starpību nevar īsti arī piezanīt nevienam uz Latviju. Pasūdzēties, cik grūti. Tā kā nu, viss pašam jātiek galā bija un tāda patstāvība izveidoja, kas ir tā diezgan būtiski. Tas man, es domāju, ļoti palīdzēja arī tenisam. Okay, teiksim, nu. Es daudz dzirdēju arī par to, cik profesionāli universitātēs ir medicīna un viss tā rehabilitācija varbūt par to, jo mums šeit nav rehabilitācijas vispār kā tādas Latvijā. Pastāst, kādas tur ir rehabilitācijas iespējas? Nu, principā, kāpēc tās garās slodzes var izturēt? Jā, tur ir sanākumu, ir vēl vismaz manā skolā, man liekas, tas ir pārsvarā arī visām skolām, mums ir viena atsevišķa iestāde atlētiem, kur ir visi trītmenti, ko vajag pieejami. Un, teiksim, pēc treniņa mēs esam pabeiguši dienu tur 5-6 vakarā. Tur var aiziet mūsu komandas fizio. Tur ieslēgs, tur ir ledus vana, karstā vana, tur ir spiediena zābaki, tur ir pilnīgi viss, ko vajag trītmenti, var dabūt. Un tas, principā, arī bija ļoti svarīgi, ka tas bija pieejams. Katru dienu pieejams tas ir? Jā, katru dienu, jebkurā laikā. Tu pats ej vai tev dzen tur uz turienu? Gan bija. Es pats gāju, bet arī citreiz, kad gribēju slinkot, tad bija nē. Jā, bija pa slinku. Ok, bet attiecībā visām nu, tām farmakoloģijas lietām un tādām zinām lietām, tur arī viss tiek regulēts, jā? Jo tāpat jau tas slodis izturēt nevar cilvēks. Jau jā, tur ir, un skolai pašai arī ir izrakstīti ir tādi minerāli vielas visādas, ko viņi dod, un mums principā pat aizliedzā ārpus universitātes vispār medikaments pirkt, lietot. Jā, tāpēc, ka tur arī ļoti stingri noteikumi ar to NCAA ir pret to drugu, jā, dopingiem. Un kur tad marihona jau atļauj visā Amerikā tur tagad? Jā, bet NCAA es neļauju. Neļauju, jā, vēl līdz šim brīdiem. Jā, un, nu, bet kā tur vispār pašā pilsētiņā jau tur iekšā, jau kāds jau tur droši vien pārkārt? Parasti studenti diezgan. Diezgan, jā. Diezgan sabojāti, jā, bet jā. Sportisti? Sportisti tā... Jo ņem jau, tur jau arī jums doping kontrols regulārs. Jā, man bija vismaz reizi gadā. Reizi gadā, nu tas jau nodazumē reizi mēnesī, bet reizi gadā. Man bija tas lietuviets, viņš dabūja 6 reizes vienā semestrī. 6 reizes, jā. Tā kā viņi, nu tur ir savu kādu sistēmu, jā. Nu, diezgan stingri skatās, jā. Jā, tur ir principā, tur, man liekas, tur pat citu skolu treneri, tur ir nospēlēja maču, un tur liekas, ka tas Džeks spēlēja daudz labāk, kā viņam vajadzētu spēlēt, kaut kas tur treneris pateikt, klausies, notestējiet viņu. Un tad arī notestēs, tur no tā aizbēgt nevar. Ok, pas sacensības sistēma. Neviens šobrīd, ja neinteresēs pensijai, tad tā ir pilnīgi cita. Nekā, ja tūrēs tur ir, kā saka, notiek, kā saka, tīkliņš, visu izliek un tad viss spēlē. Šeit pavisam cita sistēma. Augstskola pret augstskola. Pastāst lūdzu par to sistēmu. Nu, principā, tur viņa ir, tā sezona ir visu gadu garumā. Tur, cik spēles ir? Sezonā, es nezinu, cik precīzi, tur ir kā... kurš treneris sarunā, jo tur var būt doubleheader, kad ir 2 mači vienā dienā varbūt. Kad tur no rīta, teiksim, nospēlē ar labu komandu un tad pēcpusdienā par tādu vājāku, jo tur arī semestra beigās vajag dabūt virš 50% uzvaras, lai tie NCAA turnīrā tiktu un viss kas tāds, bet pa lielam ir katru nedēļu, janvāris līdz maijam ir katru nedēļu mači.
visu laiku, teiksim, cik tev spēles sanāca tā, nu. Nu, es visu pēdējā gada biju traumēts. Nē, tā nu, tev roka bija, bet es domāju vispār, cik tā spēles sanāca gadā tā. Tāda augsta līmeņa spēles bija. Nu, augsta līmeņa, es teiktu, nu, vismaz 20. 20, jā. Tur, kā sezonā. Tu varētu tās 20 vai cik, nu, bet cik kopumā, kāds 30, 40? Jā, 50? Nu, es teiktu 40. 40 spēles, jā. Tas ir diezgan daudz, ja ņemot vērā. Un, piemēram, teiksim, cik tad, teiksim, ja tu būtu kaut kādā futurā spēlē, nu, būtu, nevis futurā, bet būtu spēlējis tur, cik spēles tu dabūtu daudz mazāk? Nu, futurā būtu mazāk, atšķirībā, cik tālu tiec. Nu jā, bet nedēļā, vispār ar bet... to līmeni, tu būtu, principā, tu esi ieguvies, ka tu augstskolā spēlēji. Jā, es domāju, ka jā. Tā augstskolā, man liekas, vairāk mačus var dabūt, kā spēlēt futures. Tātad vecumā no 18 līdz 22, 23, pat NCAA, teiksim, tā spēļu pieredze daudz ir lielāka. Jā, jo tad sanāk, tu visu sezonu, tur katru nedēļu tev ir vismaz viens vai divas spēles, plus vēl dubultspēles, un teiksim, tur vēl pa vidu var būt tāds UTR turnīrs, kas ir universitātes rīkot turnīri, kur ir, ja tu uzvar turnīri, tur ir kādas 5-6 spēles dabūt. Un jā, un tur pa vasaru treneri ir laiši spēlēt futures, un tiek arī challengeros. Un arī US Open, jā? Jā, arī spēlētāji, kas tiek, jā? Jā. Arī laiši, un tagad jau arī atļauj spēlēt, un kur tā price money paliek, vai viņi neseņem? Tagad ir savādāk, tu saņem, bet cik es saprotu, man liekas, varēja līdz 10 000 gadā, bet tev arī, teiksim, ja tu paņem tos 10 000, tev viņi līdz gada beigām ir jāiztērē. Kur vēlies? Kur vēlies? Arī barā, jā, kur vēlies? Tāds noteikums, jā. Jā, man liekas, līdz 10 000 varēja ņemt. Man liekas, ka es tik smalki nezinu, tāpēc es tad sāku... Vai līdz 10 000 varēja ņemt, un ja ir virs 10, tad tas bija jāiztērē. Kaut kā tā. Kaut kā, ok. Tātad kā nosaka pirmo sešinieku? Pirmā raketa, otrā, trešā. Spēlē augstskola pret augstskola, pirmā pret pirmo, otrā pret otro? Jā. Un, cik spēles ir pirms North Carolina State pret North Carolina, piemēram? Nu, būtu 3 dubultspēles un 6 vienspēles. Tātad 9 spēles kopumā. Es braucu ar 6 vienspēles un 3 dubultspēles. Jā, sāk ar dubultspēlēm, ir 3 dubultspēļu mači, un tā komanda, kas uzvarēs 2 no 3, dabūs to dubultspēles 1 punktu. Un tad ir dubultspēles dod tikai 1 punktu, un tad vajag, kurš pirmais 4 punktus dabūs, principā. Tātad katra, nu, bet tur jau vēl ir 6 dubultspēles. Nē, 6 vienspēles. 6-1 spēles, jā. Tur jau var 6 punktus dabūt. Un tas sanāk, ka pēdējais nespēlē? Nē, nu sanāk, ir tā, ka... Nu, ja tu 4 dabūt, 3 uzvaras vēl izcīna un jā, ja 3 uzvaras vēl 3 nespēlē. Un tad var beigties, viss 4-0 ir tad uz skolu uzreiz un viss. Tad mačs pārtrauks. Un tad 3 nespēlē. Un tad 3 nepabeidz, jā. Bet ja ir regulārā sezona, kad nav vēl nekādas turnīras sācies, tas NCAA, tad viņi pārsvarā treneri tā kā, lai izspēlē, lai tie mači ir pirms tā NCAA turnīra. Kā nosaka pirmo raketu, otro raketu, trešo? Nu, kāda viņiem sistēma? Pēc rezultātiem un treniņos. Tā kā treneri arī skatās, kuram līmenis labāks. Bet viņi jau varēja paskatīties, ja spēlē to komandu, tam labāk spēlēt ar to. Tā nav? Tā ir. Tā mazliet ir, jā. Ir tomēr. Viņi... Bet viņi nevar baigi arī sanākt manipulēt, tur. Skaitās stacking, ja tu pārāk trakt, teiksim, mums tur arī bija spāns, kas principā spēlē tikai pa pirmo vai nespēlē vispār. Un viņi, teiksim, ja tur ielikt, viņš nospēlēs ir pa pirmo, tad viņi nākamajā mačā tur nevar ielikt pa ceturto spēlēt. Tas ir nelegāli. Skaidrs, viņi skatās. Cik ilgā laikā viņš tas pirmais turās? Kā, nu, pirmais numurs, viņš nākušā nevar būt ceturtais. Jā. Tad cik viņš ilgi var, viņam jāturās pirmajā? Viņš var būt pirmais, viņus nākamo mačā ir ielikt par otro. Pa vienam lai. Jā, un tad tur, laist, pēc tam laikam var ielikt par trešo, bet tur ar laikam vajag vairāk kā vienu nospēlēt pa otro vai trešo. Un tā var iet uz ceturtā. Tad 4 gadu laikā, cik daudz reizes pa pirmo spēlēs? Nu, es pa pirmo tiku tagad pēdējā gadā līdz notraumējos un pirms pēdējā gadā pāris reizes pa pirmo dabūju uz spēlēt. Nu, kādi sajūti pa pirmo spēlēt? Atbildīgi lielāk? Nu, patīkamāk sajūta ir tāda. Liekas, treneri uzticās. Nē, nu, bet... Pirmajā gadā jau bija vispār jācīnās tikai, lai lineupā būtu. Tu esi sešiniekā tikai, lai lineupā. Es biju pa sesto vai citreiz arī dabūju sēdēt pirmajā gadā. Nu, tas ir skaidrs, tas ir basketbolā tas pats, ja tur uzreiz zin. Jordan, jau arī Jordanam bija jāsēž uz beņķi pirmos gadus. Tā kā, nu, ko, teiksim, ko tu varētu pats no sevis, teiksim, pateikt, teiksim, ko tevi devus viņš tā North Carolina State sistēma kopumā tev kā spēlētājiem, kā cilvēkam? Kāpēc būtu
uz turieni jābrauc. Tu vēlreiz atkārtot, ja tev tagad būtu 18 gadi, tu vēlreiz atkārtot to ceļu? Vai es tu tomēr iet uz citu augstskolu? Nu, tas jau ir savādāks. Nē, es domāju, es iet vēlreiz. Vēlreiz, jā. Es varētu vēlreiz. A ko tas ir labāk nekā vot šeit sisties pa tiem nu, Eiropas ir... kortiem, Spānijas karstajiem es, un murtadu? Es domāju, tas tāds vairāk tāds personīgs tāds pieņēmums, tāpēc, kad es, teiksim, es jau varēju spēlēt ļoti daudz turnīrus tur gadā un teiksim, man bija līmenis, ja tur var vienu labu uzvaru, tad tur nākamajā dienā tur zaudē un tā nebija tā kā konstanti. Un aizbraucot uz universitāti, par cik arī viss tā patstāvība attīstījās, un tu es, principā, savā nodabā tur pašam ar visu jātiek galā, tu vari tā regulārāk uzturēt sevi formā, var teikt. Tādā. Nu, tur ir 4 gadus, tu līmeni nezaudē. Jā, līmenis. Tu nezaudē, tu pat var pacelt viņu, ja? Jā, jo es arī aizgāju, teiksim, tajā universitātē, kur es biju, mums ir visi spēlētāji komandā ļoti labi. Mums bija beigās kaut kādi 8 vai 9 cilvēki, kas, kuriem reāli vajadzēja būt line-upā, bet vienkārši tikai 6 spēlē. Tev visu laiku kāds dabūja sēdēt. Un par cik es aizgāju tādu vidi, tur bija konkurence par to line-up. Man arī visu laiku bija jābūt labam treniņos, bija labi jānospēlē, lai es tur turētos augšā line-upā. Un, konkurence? Nu, konkurence, jā. Un vienkārši jā, aizgāju uz to Ameriku, un tur bija visu laiku, ar ko trenēties, bija struktūra, un visu laiku mačiem varēja tikt klāt. Nebija jāuztraucās, vai tur turnīram netiks klāt, vai kaut kas tāds. Tā kā bija garantētas spēles. Tev zinu. Bija doma piedalīties kādos lielākos turnīros? Bija iespējas kaut kādās, nu, no augstskolas būdams? Bija? Mana skola iedeva wildkārti uz Challengeru dubultspēlēs vienreiz, un tas bija aizpagājušu gadu laikam rudenī. Viņi tā kā augstskolas dabu un viņa, tas ja? Challengers bija Cary, North Carolina, kas ir 15 minūtes no manas skolas, 15 minūtes no North Carolinas. Tad viņi dabu un kaut kādas vietas un aizsūt savus spēlētājus. Jā, un tad katra skola, man liekas, dabu un vienu spēļu un vienu dubultspēļu wildcard. Un man iedeva dubultspēlēs tajā gadā wildcard un trešajā setā zaudējām tiem, kas bija finālā. Labi, par mācībām bišķi tomēr, teiksim, nu tu esi pabeidzis, kas tu esi, kas tev tajā diplomā, cepurīt ir? Cepurīt? Cepur ir. Fotografija ir, atsot mums, mēs ieliksim to cepurīt. Man ļoti tās cepurītas patīk. Tā kantainā. Jā, kantainā baigi patīk, mums jau tagad sākuši tās, bet jā. Mums nevar uzšrūt tik daudz. Jā, nu es pabeidzu biznesu ar novirzienu finansēs. Un tēvs, jā? Principā, tēvu ceļē, jā. Tēvu ceļē, jā. Tu esi Jā. Kā tu redzi sevi, varbūt dabūnot šādu diplomu, kā tu redzi sevi, nu, ņemsim tagad to tenisa karjeru nost, tu tagad tu varētu dzīvē ieiet iekšā mierīgi, bez tenisa? Nu, ar lēnu sākumu, bet jā, nu, es jau, man jau, teiksim, tāda darba ziņā, man nav nekāda tāda pieredze, bet vienkārši tā kā soli pa solam. Ir. Jā, es domāju, varētu, jā. Varētu ātri, nu, skaidrs, ka jāpalīdz jaunajiem arī tēvs var palīdzēt un tādā garā. Bet man interesē, tev parasti tādās augstskolās ir ļoti svarīgi nākotnes dzīvē nodara kontakti. Nu, tu esi mācījies ar to, tur, piemēram, ar kaut kādu tur Microsoft bossu, vai Dell bossu, vai tur Apple bossu, vai tur, nu, Dell, nu, kaut kādu. Nu, tu tagad ir visi tie bossu, Dell mācās visā skolā. Kā tev tur liela, nu, tādi bijuši kaut kādi ir mācījušies, ir kaut kādi lieli cilvēki? Nu, tādi lieli, ko es zinu, nē, bet ir pāris kontakti palikuši, kas arī tādi uzņēmēji tagad kļūst un tur mēģina savus biznesus uzsākt un man ir tādi. Tie varētu noderēt. Tie varētu noderēt kontakti. Tas arī viens no iemesliem, kāpēc jābrauc uz Ameriku. Jā, tur viss pasaules tas sagrie. Riktīgi durvis uz visām pusēm ir vaļā tādā ziņā. Tu esi dabūjis diplomu, tu var, ja vajag, var iet strādāt, bet ja grib var spēlēt tenis. Un ir arī kontakti, ir visu laiku, kas arī tur uztur, teiksim, kādiem tā konkrēti ar 15 cilvēkiem apmēram uztur kontaktu kopš Amerikas, kopš jau kādu pirmā gada. Nu, tagad es tev tādu jautājumu uzdošu, kas patiks arī citiem. Nu, kā tur ar meitenēm? Es zinu, ka mums porziņas ar kuru cikātīgi tur iekrituši ar amerikāņu meitenēm principā. Kas vispār ir amerikāņu meitene? Nu, nu, piemēram, latviešu meitene un amerikāņu meitene. Es biju piezemētāks, man bija draudzene, tur principā lielāko daļu man koledža dzīve un... Tev trāpies sakarīgi draudzene. Jā, man... Jo saprot, mēs redzam, kas notiek, ka tie mūsu puiši tur galīgi izāzē. Pa lielam draudzene, ja tevi draudzene, viņi jau var labs
kontakts tādā ziņā, ka tev skola ir palīdzēja kaut kas nesanāk. Tas jau arī noder. Nu, tu tomēr viņi ir amerikānie, tu viss zini tās. Jā, jā, un tādā ziņā, nu, grūti teikt. Tur meitenes ir. Nē, bet es domāju, tu vari tā kā atšķirt, kāda ir latviešu meitene un kāda ir amerikāņu meitene. Jā, jā. Man tomēr baigi gribas zināt. Ja es būtu jaunāks, es gan atrastu atbildi. Man jāpat uzmanīgam šeit. Nu, tev jāsaka, tu var tādiem vilnīšiem. Jā, tā... jā nu... Nē, nu ir amerikāņi. Meitenes ir diezgan vienkārši. Jā, tur viņi, pļāpā. Viņam nav tā, ka viņas ir paši pa sevi un tu esi pats pa sevi. Bārā viss dal pa pusēm, viss... Nav tā. Latvijā jau, kad tu mēģināji neuzliec, tad tu mēģini, tu esi kaut kāds žmoks. Amerikā... Nē, nu, Amerikā arī... Tā kā viņa spērta pirmo soli, ja tur tā kā nāk tu klāt un klausies, tev draudzene ir, un ja tu pasaki jā, nu tad viss tā ir pēdējā reize, kad viņa redzēja, ja tu pasaki nē, tad... Ah, viņiem baigi svarīgi tas ir, es zinu, ka precējies nu, vai tev draudzene, viņa te nelien jā, visu. Jā, viņas negrib, un es zinu, kā arī nost, ja? Universitātē jau visi viens otru pa lielam arī pazīst tādā ziņā, tāpēc viņa vienkārši ir visu uzmanīga ar to, bet... Nu, tur, bet tur uzreiz kā pārīts tā šitas te iet, ja? Tas, vai kā? Arī, jā. Tur daudz ir pārīts sadalījušies vispār, vai ne? Nē, vienkārši, ja, teiksim, ja tev ir draudzene vai draugs, tad, principā, viss to zinās. Viss to zina, jā. Jā, un tad tur tā kā ceļas nešķiris, un films visādas ir tur neietādi kaut kādi tur... Tā, nu, viss kas jau tie tur, sliktie piemēri. Jā, jā nu, ir noteikti arī sliktie piemēri, bet es man īstenībā baigā tā zināšana tajā nav, jo es nekad negāju ne uz bāriem, ne, es netusēju. Tu esi tāds, nē, es padomu. Jā, es biju tas, kas paliku mājās, izdarīju skolu un desmitos gāju gulēt. Jā, nu tu nē, es tas tusēju tā, bet jā. Principā tur tā tusēja kārtīgi, jā? Bija tāds balīts viņiem nu, tur. Bija, kā vispār notiek tā dzīve, studenti tur, dzīve? Tur studentiem ir saucās tās korporācijas, kas ir fraternities un sororities, un tad tie ir tie, kas rīkoja visu tās balīts pa mājām. Un tad visi ach, arī, mājās tiek. Jā, viņi, jo visi viņi dzīvo, viņiem liels tāds mājas, Greek Village mums bija saucās, un tur liels mājas, viņi tur dzīvo, nezinu, kādi 15. Mājās, un tad viņi rīko tajās balītes, un tad viņi pēc... Tā kā filmās rāda, tā arī ir, ja sanāk, viss pārcerās viss, ja? Tā ir viena lieta, kas ir filmās paties pa to. Ir, jā, vot es jā. Nevarēju saprast, es domāju, man tagad mājās sanāk 30 cilvēku un baigies kodiens, ja? Nē, nē, tā īstenībā ir, jā. Ir tā tomēr. Amerikāņu pīrāks, jā, jā. Jā, nu, vot... Pīrāks. Tas klasika, ja? Jā, jā, jā. Pildīgākā. Nu, tas gan nav gadījies tādās balītēs pabūt? Nē, es vienu reizi pa 4 gadiem tik aizgāju uz... Tu baigi godīgais čaukas. Pusstundu tur bija. Un... Tad tev nevarēja tās meitenes tur, ka bišķi ierās uzreiz, šššt, nevarēja pie... Nē, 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 nē. Nē, nu tas okej. Okay. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlaps. Labi jau teicu, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nē, nu interesanti. Nu, visiem mums bija studenta dzīve, ir bijusi, zini, nu, interesanti studenta dzīve. Jā, es tādā ziņā es domāju, ka jā. Ko tu brīvā laikā darīji? Izņemot, nu, teiksim, ja balīties tur nē, lasīja grāmatas, skatījies televizoru. Ar komandas biedriem tur pavadīja laiku, tur video spēles spēlēju. Nu, tas un... ir tā klasika, tā jaunā klasika. Un tā, tādā ziņā. Nu, pārstāvā laikam bija video spēles, ja bija brīvs laiks, un skola nebija daudz, tad... Pareiz mazāk enerģija tērēt, nekur nav ko staigāt, ja jā, tā kājas sagurušas, jā? Protams. Ok, nu parunāsim pa pēdējo tēmu. Pabeidzis tu esi. Atgriezies Latvijā, beidzot tev te visi redz, visi zina. Roka arī, kas tev bija pa traumu vispār rokas traumu? Tu, es zinu, ka tu man vismaz tēvs teica, ka tu servi 240 km stundā bijis, ja? Nu, jā, tā, es nevajag domāju. Servēt tik stipri, tāpēc... Man jau no gaisa sitot salu zvaiši šitienas. Tā ļoti nevajag kustību, nestandarta kustību un viss. Bet tas visiem jāuzmanās, principā. Jā. Viss šitie nestandarts. Un tur tā lieta. Tu nestandarta kustību uztaisi. Tāpēc arī es teiktu, ka ļoti svarīgi ir, ka tu izdari visu to atjaunošanos pareizi un tu aizēji uz trītmentiem pēc slodas atsildies, iesildies. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tāpēc, ka, teiksim, tādā ziņā Amerikā bija tā lielā slodze, tur varēja aiziet tur izdarīt visu trītmentus, bet teiksim tur tādas stiepšanās vai tikai tiešām tur tādi 20 minūšu atsildīšanās bija pašam jādara, tur neviens to nepalīdzēs. Cik tev tā kultūra pašam ir? Jā, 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 un tad arī tur viss tā lielā slodze, tur fiziski, teiksim, bija arī daudz uz to svaru cilāšanu un viss kas tāds, kas
tādā ziņā pa lielam tenisam, man liekas, nav tas svarīgākais. Nu, protams, vajag tur reiz divas nedēļā var to, bet tā būtiskākais jau tā izturība ir. Un tad visi to lielo slodzi man plauks laikam neizturēja, un es cīpslu norāvu no kaulu. Un tas bija februāra beigas, un vēl joprojām dzīst. Nu, labi, metodikas ir dažādas Amerikā, kā saikt, es jau zinu, man pašam dzīvē nācies tā, nu, vai nu operācija, nē, es kamēr tu nesadzīsti, nekādas operācijas nav jātaist. Nu, tev tas pats tagad, tu ej, pa dzi, nu, pa, tā kā, lai tev dziest viss tas, ja? Un tu jau sāci jau trenēties kopā ar Kālu Ozoliņu, jau pirmie jau bija jums tur match-up, ja? Kaut ko sāci trenēties. Nu, kā tu redzi tagad savu nākotni, varbūt Latvijas tenis tādā kopumā nu, ņemāt? Pa lielam tagad es roku ir gandrīz pilnībā sadziedēt, arī tagad ar Kārli notrenējos, kamēr viņš bija Latvijā, kādas sanāca 3-4 dienas, un tā kā rokai bija OK. Un tad es, jā, mēģināšu 30. jūlijā sākt turnīru spēlēt, un tad redzēs, cik tālu tikšu. Doma tagad ir tā, vismaz kāds 3 gadus, tā riktīgi tikai uz tenisu koncentrēties. Labā, ko tad jāsāk? Nu, labi, tur jābūt ir komanda. Mēs redzam, piemēram, tam pasaulēs Wimbledonā, redzam tur visiem ir lieliem tādas komandas aiz muguru, tāds treners, šitāds treners, tāds treners, šitāds treners, tāda komanda. Kas tev būs komandā? Nu, man patreiz Latvijā ir tā komanda, es teiksim, uz turnīriem tagad sākumā ņemšu tādu, nu, teiksim, tur vienu treneri tikai, bet man galvenais treners ir Edijs Dolnieks, un teiksim, es tagad arī uz nākamajiem turnīriem ņemšu Gustavu Lukstiņu, kurš arī pabeidz tagad Ameriku. Tā kā sparing, ja? Principā, jā. Managers. Managers, sparings, treneris, asistents, jā. Un viņš arī tieši pabeidz universitāti. Savējā nav muļķi, viņi arī var aiziet. Es skatos tagad arī serbu basketbolu arī visur, kur serbu treneri, serbu asistents, serbu dakteri un serbu visu. Jā. Mums jau arī savējos ir, kā saka, jāgatavo. Jā, un tad jā, es vienkārši ņemšu Gustavu, un tad arī veselības ziņā tur ar terapijām visu to. Es sporta laboratorijas laiku tur pie dakteri Sandrs Rozenštokas, un tad es tur visu jau tagad arī digitāli tur var sazvanīties, visu tur pateikt šīs tas, un tad tur visu palīdz. Okay, kas tavuprāt, tu pats tagad ieejot tajā lielā tenisā, kas tavuprāt tagad visvairāk pietrūkst? Spēļu prakse vai tu nezini, kas te notiks tā? Nu, šajā situācijā es teiktu, ir tagad spēļu prakse, jo tā kā es teicu, kopš februāra es principā vispār nebiju spēlējis, es tagad tavs pilnās trenējies kādas divas ar pusi nedēļas un kopš februāra. Servi stipri tagad. Servi vēl paliku. Servi ir... Tad uz servi var dzīvot. Jā, uz servi var dzīvot. Spēlēt un tā kā Ivan Išlevičs tikai servi savu. Iekšā uz hārdiem jāspēlē. Jā, kur ātrie korti, jā. Jā, servi un jā, uz tā var dzīvot, kā Ben Sheldons. Jā, nu skaidrs. Nu kāda tev ir dzīves plāna? Pašam, nu sportiskie dzīves plāni, okei, okay, pa biznesu mēs parunājam, tur viss skaidrs, ja? Bet sportiskie plāni ir kaut kādi, nu, te jābļaustās un jā, karoks jāliek ārā. Nu, Ernests Gulbs ir, kas saka, desinieks, nu, kas saka, iezīmējis Latvijā. Cik reāli vispār desiniekai ir iekļūt? Nu, tu tagad grūti. No savu apakšējā plauktiņa var pastīties arī uz augšiem. Nu, piemēram, tas Karlos Alkaras 20 gadu čalim. Nu, viņš spēlē tā kā jau tie visi... Nu, kuriens tāds talants? Un no kuriens? Nu, man jau, okay, tāds kā Alkaras un Gulbs, tas jau arī ir, man liekas, ļoti liels ratums. Tas ir uz pirkstiem skaitām, cik ir no miljonas cilvēku tādi bijuši, kas tur 17 gadu vecumā jau tur challengeros spēlē, tur 18 gadu vecumā to ir top 50. Tas ir ļoti maz cilvēku tā var izdarīt. Un tā pa lielam jau, teiksim, 25-26 gadu vecums laikam ir tas, kad... Nu, vīrietim, cik latviešiem. Kad tā kā tev vislabākie gadi vajadzētu būt. Nu, 26, jā. Cik tu redzi no savas paudzes, kas ir pabeiguši tagad tās augstskolas, cik nāks tūrē iekšā daudz? Nu, es teiktu, Kārls Ozoliņš noteikti. Viņš tagad... Tas ir no Latvijas, bet no tā, ko tu kopā... Nu, Amerikā tagad ļoti daudz pabeidz augstskolu, daudz iet tūrē. Jā, nu, tagad es teiktu pēdējā gadā... Nu, cik ir top tenisis tāda, kas ienāks iekšā tagad, tā kā, iekšā no augstskolas? Es teiktu, no top... Pie tās skolas, kas ir... Top 200, top 300, kas ir varētu būt. Es teiktu, top 200 varētu būt vismaz 20-30 spēlētāji. Tagad ienāks iekšā. Es teiktu, pat kādi 6 varētu top 100 būt. Pat 6, jā. Varbūt kādu uzvārdu nosauks. Tas pats Ben Sheltons, viņš bija University of Florida. Un viņš pēc trešā savu gada aizgāja tūrē un tagad ir top
top 50 laikam pat. Un Kamerons Norijs arī ir no TCU. Kamerons Norijs arī? Jā, viņš TCU bija, un tur ir tas Kenzijs McDonalds bija UCLA. Jā, dzirdēts, jā. Nakashima bija UVA, University of Virginia. Un. Vispār ļoti liela paudze ienāks iekšā. Jā. Maisīs putra tur tagad arī augšgalā. Kovasevičs arī bija, kas, ja nemaldos, viņš bija, kur Ozola viņš tagad ir, University of Illinois. Tā kā, jā, tur ir universitāte tagad diezgan labs līmenis. Nē, ko es gribēju teikt? Iedomājies, Ernests bija tādā situācijā, kad dominēja lielie vaļi. 3+1, jā, varbūt tur, kur vēl Vavrinka. Un neviens neko nevarēja vinnēt vispār. Nu, iedomājies, viņš, ja nebūtu tie trīs vaļi, viņš būtu kad Grand Slam paņēmis bez problēmām, es domāju. Jā, vienkārši. Tagad notiek paudžu maiņa. Pasaules tenisā. Nu, tagad Džokovičam, es domāju, vēl puķītis jāuzliek, lai viņš pabeidz. Ja? Principā viss laukums tukšs. Nu, tagad jau moderne, es domāju, arī tas pats tenis mainās kā nu, tāds. Pasaka, es arī pastījos, te kaut kad, kā spēlē kaut kādu tenis 20 gadu apakaļ vai 30. Nu, to, un tagad... Tenis bija zemāks jā, un viss tāds. Nu, kā, vat, teiksim, ar ko var izsisties šobrīd? Teiksim, tāds Alcaraz ir laikam visjaudīgākais piemērs. Viņš ir tāds ļoti fizisks un viņš ļoti tīrs it bumbu. Viņš var visu dienu skriet un tāds ļoti unikāls piemērs. Un pa lielam tur ir katram spēlētājam tāds savs ierocis, kas ir ļoti, ļoti labi attīstīts. Un kad tu esi attīstījis savu ierocis, tu ar viņu tā kā principā cīnies tūrē. Un tāds, teiksim, tas Rēlijs Opelka, amerikāns, jā, viņš jau uz servi dzīvo. Nu jā, viņš 2 metri pats. 2 metri un viņš servē 550 km stundā. Tā kā. Nē, kāpēc es to prasu? Tāpēc, ka nu, tagad nu, tev liels iespējas, ja tev veselība būs. Tur visi, kā saka, nav vairāk tie vaļi, kur tev apčakarēs vienalga uz psiholoģiju vai uz kaut kādu. Tur viss tavu paudz nāk ārā tagad, jā? Pa lielam, jā. Ir laikam grūti teikt. Tagad arī viss ir, tas viss tenis ir tik ļoti savādāks, tāpēc tur arī tādi vairāk, teiksim, arī tas Janiks Sinners, Itāls, viņš jau arī ir jauns, viņš savādāk mazliet kā Alcaraz spēlē, bet viņš jau arī ir, es teiktu. Viņš ir garš arī. Nu, garš ļoti, jā, atlētisks. Viņš 14 gadiem vēl kalnu slēpošanu. Nu, jā. Es arī pret viņu dabūju spēlēt, man liekas, 18. Tajā pašā gadā, kad ar runu. Zaudēja kaut kāds 5, 7, 6, 7, kaut kas tāds. Jā, un teiksim, nu, tu jau tur pat biji, principā, pēc būtības. Tad cik daudz tev vēl vajadzētu pielikt, lai tu tur kaut kur varētu kaut kādā simtniekā ierauties? Tu var vispār reāli simtniekā tikt? Nu tā, virtuāli, es domāju, ne? Domāju, ka jā. Vienkārši nezinu, cik ātri tas būs, bet es domāju, tevi simtniekā ir... Mērķis, jā? Jā, tas ir mērķis ilgtermiņ. Nu, un tu trenējies arī ar Kārlu Ozoliņu kopā. Vienu brīdi te viņš uzlec, pēc tam viņš atkal kaut kur pazuda, tad aizgāja uz augstskolu. Kādu tu perspektīvu redzi viņu? Nu, es domāju, ka tur arī būs laba nākotne Kārlim. Viņš ir pareizi soli izdarījis, ka aizējot šeit no Latvijas uz Ameriku. Es teiktu, ka jā, viņš arī patstāvīgāks kļūst, viņš arī ļoti kārtīgi tur iesildījās, atsildījās pēc treniņiem. Un palicis disciplinētāks, jā. Disciplinēts, jā. Un no Amerikas iemāc. Arī, jā, varbūt arī Amerika, jā. Iemāc, tur tos čaļus tā kā armija. Es to saku, es tos 18 gadīgos šitos gaiļus, kas te Latvijā ir. Es viss aizsūtītu uz Ameriku. Tur uzreiz tev. Nu, tu ambīcijas nodzenu uz šeien. Vairs nevar. Vairs treneris nevar kā armijā. Nē, es domāju, nē, bet tā konkurence. Un, nu kā, tu esi labākais mīlulīts. Tur nedevēši. A, tur viss, kā tu saki, 5:30 jāceļās. Un jākapā ir. Pa to es domāju. Tā kā armija. Tas jā, un tas ir galvenais. Tas tādā ziņā ļoti labi strādā, ja tu pats tiešām to gribi un esi gatavs cīnīties. Jā, tu aizbrauc uz konkurējošu vidu un vienmēr konkurējošu vidu arī, ja tur sanāk tur zaudēt vai kaut kas tāds citreiz, tas viss ir tādā ziņā labi. Tas tev viss stums būtu cītīgākam strādāt, līdz ko tu izcīni to, ko tu gribi. Nu ko, Mārtiņ, liels paldies, ka tu atnāci pie manis. Mēs tev, tā kā saka, tu esi nepazīstamais. Kaut gan Rozentāls, kas arī komentē, viņš ļoti labi tev zināja. Viņš arī labi nokomentēja attiecību. Paldies, Rozentālam. Nē, nu kā, nu ir jau tie, kas interesējās. Un es domāju, mums pēc, zin kā, visi jau nobijušies, ka pēc Ernesta tenises nebūs. Ja? Tā kā es redzu tādu, kā tu atgriežās. Un vēl čaļi tagad jaunie gribi stāties. Saka, vēl Ozoliņš nāks atpakaļ. Un viņš tomēr, tā, junioros bija top
5 spēlētājs. Jā, jā, jā. Tur tā, to 5 nevar tā iekļūt. Tas arī ir unikāli. Tā kā ir, tas talants ir, un viņi tur pareizi arī sagatavos. Mm. Un tādā veidā. Tā kā novēl tev veiksmi, tiešām. Sāksim Paldies. Ar top 100. Pirmais ir veselība tev. Jā, pirmais ir veselība, un es ceru, ka... Kā teikt, zin, viss būs kārtībā. Tad, ja būs veselība kārtībā, tad rezultāts būs. Tā kā vēl veiksim un Paldies tev, tiksimies jau drīz. Paldies skatītāji, ka esat kopā mums. Skatieties, liekat laikus, piesakojiet mūsu kanālām un sekojiet tenisam. Jo šobrīd vasarā ir tieši tenisa laiks un pēc Wimbledonas nāks US Open. Paldies. Paldies. Uz redzēšanos. Skaista spēle sāks ar pārliecību par saviem spēkiem. To var iegūt, smagi trenējoties. Bet noturēt to var tikai ticis. Vecīt, es tev piekrītu, bet pabīdies malā. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.